nozīme skolas prezidentam? Es domāju, ka ir ļoti liela. Es nezinu. Jūs paši arī gribētu kādreiz pār tādu? Jā. Valsts prezidentu? Par to gan es nezinu. Jā. Sveiki, citādi skolas radošā televīzija, un šodien mūsu skolā norisinājās ļoti svarīgs pasākums, kas ir skolas līdzpārvaldes prezidenta paziņošana. Šogad tā būs Madara Vārda no 11. B klases, uzņēmīga un radoša meitene. Viņa stāsta, ka viņa nav tā, kas izdara galu lēmumu, bet vairāk gan tā, kas uzklausa katra viedokli. Par to klausieties intervijā. Kas tad viņš pie tā viss tiks vainams, neskatoties uz to, kas darbojas skolā līdzpārvaldē vai tā tālāk? Ļoti labs ieraksts viņš CV, jo tad, kad turpinās studijas augšskolā, tad noteikti šīs prasmes, kas būs iegūtas darbojoties skolā līdzpārvaldē, noteikti noderēs. Un tāpēc es aicinu ikvienu, kuram interesē ārpusstundu darbs, kuram interesē kļūt par līderi, iesaistīties skolā līdzpārvaldes darbu. Pati personīgi, varbūt gluži ne, bet mēs visi līdzpārvaldes komandas spriežam, ko mēs varam mainīt, ko mēs varam darīt, jo tagad arī ieviesīsim atpakaļ komitejas, kas nav bijušas īsti, un jā, daudz lietas tiks pamainīt. Paldies, ka skatījāties, un tad jau tiksimies nākamreiz. Atceries, ka arī tu vari kandidāt, ir jābūt uzņēmīgam un centīgam, un viss izdosies. Ja patīk, nospēd man patīk un abonē šo kanālu. Atā!